Re, viss ēters ir te! Dabasgāzes un elektroenerģijas cenas strauji pieaug, un ņemot vērā, ka daļa elektroapgādes komersantu pārtrauc līgumus ar pašvaldībām par elektroenerģijas piegādi, Latvijas pašvaldības savienība uzskata, ka ir iespējama plaša elektroapgādes krīze pašvaldībās. Šodien ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs ir sasaucis valsts enerģētikas krīzes centra sēdi, bet šorīt uz sarunu pie mums pievienojas Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētājs Gints Kamiņskis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja mēs runājam par Latvijas pašvaldības savienības minēto iespējamo elektroapgādes krīzi, kā jūs teiktu, kas ir tās pat laban esošās indikācijas šai iespējamajai krīzē? Jā, nu saprotot to, kad elektrības cenas pieaug un pašvaldībās iepirkuma rezultāti rāda, ka tas ir pat vairāk kārt. Mēs reaģējām un lūdzām premjeram iesaistīties, ekonomikas ministru iesaistīties un izveidot šo darbu grupu, kas arī ir noticis. Premjers lūdza ekonomikas ministru iesaistīties un, kā jūs tikko var minējāt, tad šodien sanāk kopā un par šiem jautājumiem lemj. Kas tad ir vai kur var pašvaldības ciest? Protams, tas ir elektroapgaismojums, tas ir iestāžu apgaismojums, un izmaksas varētu būt papildus izmaksas apmēram 19 miljonu vairāk nekā šogad. Jelgavai tas ir nepilns miljons, Liepājai tas ir pār par miljonu, un šādas summas sastāda pietiekoši lielā pašvaldības budžeta daļu. Vispirms, lai mūsu skatītājiem būtu tiešām viss skaidrs, kāpēc šie uzņēmumi pārtrauc līgumus ar pašvaldībām? Biržas cenas, tas nav Latvijā tikai, tas ir šobrīd pasaulē, kā jūs arī visi ziniet. Valstī noteikti ir jārēģē un jāizdomā mehānisms, kāpēc iespējas mazāk. Pirmkārt jau dzīves maz nodrošinātie iedzīvotāji, otrkārt vispār sabiedrība. Tātad līgums ir noslēgts par zemāku cenu, nekā tā ir pat laban? Līguma termiņš beidzās, un jaunais līgums nāk pat citu cenu. Tur, kur līgums vēl darbojās, tur cerams, ka viss būs kārtībā un šie līgumi netiks lausti, lai gan mēs dzirdējām arī, kad arī šādas problēmas. Nāk par citu cenu, par cik procentuāli lielāks ir šīs jaunās cenas? Ja bija iepriekš, piemēram, Jelgava tie 40, tad šobrīd tie ir 102 jau eiro. Un tas nozīmē, kad tas ir vairāk nekā uz pusi. Tas sadārdzinājums ļoti liels. Un kopumā jūs minējāt 19 miljonus. Tie varētu būt, jā, tie 19 miljoni, kurš ir sadārdzinājums, jā, šobrīd ir. Jā, jo minējāt arī, ka mēs arī minējām, ka Vitenbergs šodien sasauc valsts enerģētikas krīzes centra sēdi. Kas ir tas, ko jūs šobrīd sagaidāt, tādu konkrēto rīcības plānu scenāriju, ko jūs sagaidāt no ministra, lai aktualizētu un runātu un lai risinātu šo jautājumu? Droši vien tas ir komplekss pasākums, tāpēc, ja tiešām arī pašvaldības nespēs tikt galā ar šiem papildus izdevumiem, tad noteikti valstī ir jānāk palīgā. Tad noteikti ir jāsaprot, kādā veidā, ja krīze vai šīs sadārdzinājums būs ilgstoši, kā tad mēs risināsim. Pirms brīža mēs runājam ar Andru Vilku no Latvijas Bankas. Viņš atzīmēja nākamgad gaidāms Saeimas vēlēšanas, nu tad gan jau atrisinās arī šo problēmu. Cerīgi skatoties? Man labāk laikam gribētos stabilitāti, ka tiešām tas ir ilgtermiņā, nevis no Saeimas vēlēšanām uz vēlēšanām, tas laikam nebūtu pareizi. Bet nu skaidrs, ka šīs cenas kāp ne tikai Latvijā, tās kāp Eiropā, visā pasaulē, un tas nav kaut kādas Latvijas vainas dēļ, tas ir dažādu starptautisku, tādu arī citos valstīs notiekošu iemeslu dēļ. Svārstības šobrīd augšā, visticamāk tās tādas varētu palikt arī šīs cenas augstās vismaz līdz nākamā gada pavasarim, tā vismaz saka nozares pārstāvi, iespējams pēc tam varētu samazināties. Un ja mēs runājam par nākamā gada pašvaldību budžetiem, visticamāk šobrīd pašvaldības sāk pie tiem strādāt. Gan pašvaldības sāk strādāt, gan, protams, kopumā valstī budžets tiek veidots. Un arī mums ir vakar noslēdzās sarunas ar Finanšu ministriju, kur mēs gatavojamies kopīgajam vienošanās un domstarpību protokolam parakstīšanai. Un jāsaka, tiešām šis laiks bija saspringts, jo skaitļi vēl nebija pirms īsa brīža, mums arī nebija zināmi. Un jāsaka, ka pirmo reizi, arī vakardien sarunas bija konstruktīvas, tas ir pirmkārt, un mēs vairākus risinājumus arī atradām. Varat minēt šos risinājumus, kas ir atrasti? Te pašā laikā man jāsaka arī, kā mēs nonācām pie tā. Mēs pirms tam runājām, gan atsevišķi tikāmies pirms sarunām vēlreiz ar varam ministru. Mēs tikāmies ar premjeru un finanšu ministru, un arī paldies premjeram par ieinteresētību šajā gadījumā, lai veidot šo procesu.
Un kas tad ir noticis pēc vakardienas sarunām? Protams, tā ir nāk pašvaldības domas sēde, tas nāk ministru kabinets, tas ir Saime, lai pieņemtu šo budžetu. Bet šobrīd ir šie 3,1% vairāk kā šogad, uz nākošo gadu plānojās. Galvenais, kad ir, tas ir vienošanās par garantijām, kad, ja tas būs nolēmts, tad tādas garantijas vai šādus līdzekļus pašvaldības arī saņems. Vakardien papildus vēl pirms tam, kas nebija, nāca tām pašvaldībām, kurām ir mazāk ieņēmumi, arī šeit tiek rasts risinājums, lai nebūtu mazāk ieņēmumi uz vienu iedzīvotāju kā 800 eiro gadā. Un tas ir tas jautājums, ko mēs pagājuši gadu neizdevās sarunās atrisināt. Pēc tam jāpaldies Finanšu ministram, mēs atrisinājām šos 5 miljonus papildus šīs pašvaldības dabūja. Šogad šis risinājums jau nāk komplektā, jau ejot uz ministru kabinetu. Par ko šobrīd vēl nav panākts vienošanās? Par ko ir atšķirīgi viedokļi, teiksim, pašvaldības savienībai un Finanšu ministrijai no otras puses? Atšķirīgi viedokļi ir par, protams, tie ir pašvaldību ceļi. Pašvaldību ceļi, kur finansējums saglabājies no 2014. Gada, ir līdzvērtīgs. Un mēs zinām, ka valsts galvenie autoceļi, tas ir viens reģionālajiem ceļiem, finansējums varbūt būs, bet pašvaldību autoceļiem ir problēmas. Protams, mēs uzskatām arī šis sadalījums un pašvaldībām finansējumam būtu jābūt stabilam. Stabilam ne tikai uz vienu gadu, lai katru gadu domātu, kāds ir nākošais gads, bet lai tas būtu vismaz vidējā termiņā. Arī šeit mums vakar bija, mēs vienojāmies par to, ka nākošais gads strādājam pie šīs pašvaldību izlīdzināšanas, lai pašvaldības varētu stabili skatīties un galvenais plānot savu darbu nākotnē. Par pašvaldību budžetu runājot, tomēr atgriežoties vēl šo te elektroenerģijas un gāzes cenu kontekstā, tas, ka cenas kāpj, skaidrs, ka cilvēkiem būs lielāki rēķini, un tas īpaši smagi var sist par cilvēkiem, kuriem ir zemi ienākumi. Cilvēki, kuri šobrīd iespējams vēl nekvalificējas masturīgā statusam, bet tagad jau, kad tie rēķini būs lielāki, nu, tur situācija kļūs arvien sarežģītāka. Vai pašvaldības šobrīd sastādot, domājot, veidojot nākamā gada budžetus, rēķinās ar to, ka iespējams varētu būt lielāks to iedzīvotāju skaits, kuri varētu vērsties ar lūgumiem pēc sociālās palīdzības? Ne tikai sastādot nākošu gadu, jau šobrīd indikācija parāda, ka no pagājušā gada augusta līdz šā gada augustam ir no 24 tūkstoši, pārpa 24 tūkstoši maznodrošināto ģimeņu, ir, šobrīd ir vairāk kā 40 tūkstoši jau. Tas solis arī ir nu, viņš iet uz priekšu. Un, protams, tas ir pašvaldībās, kurās ir šie ieņēmumi ir mazāki, attiecīgi palīdzība nepieciešama lielāka. Un jāsaka, ka vēl viena no vienošanām ir ar 2023. Gadu, kad garantēto minimālo iztikušo mājokļu pabalstu valdība varētu palīdzēt pašvaldībām sakarā ar to, kad ir šis pieaugums 30% sekt. Un mēs arī runājām, ka ja radīsies tiešām nu, ļoti kritiska situācija nākošā gadā, tad jāskatās, kā palīdzēt jau šiem cilvēkiem un pašvaldībām jau nākamajā gadā. Tātad vienošanās ir par 23. Gadu. Masturīgo pašvaldības iedzīvotāju skaits gada laikā audzis no 24 tūkstošiem līdz pāri par 40. Jā, pāri par 24 un tagad ir pāri par 40, jā, no augusta līdz augustam. Jā, cits temats, mēs zinām, administratīva teritoriālā reforma stājusies spēkā no jaunās novada domas strādā. Kas ir tas, ko šobrīd kā ieguvums, nu, varbūt arī zaudējums, jūs jau varat kā Latvijas pašvaldības savienības vadītājs iezīmēt? Jāsaka, ka tikai nepilni 3 mēneši kopš reforma stājusies spēkā. Noteikti statistiskas atskaites nav nekādas. Šobrīd jaunās pašvaldības apvieno šos dokumentus, izstrādā jaunos nolikumus, struktūras, protams, tās, kurās šī reforma notika. Jo vienā trešdaļā ar pašvaldību reforma nav notikusi. Bet tas kopējais noskaņojums pašvaldībās? Kopējais noskaņojums mēs ir saprotams, ka šobrīd ir spraigs darbs. Mēs pirmās tādas, manuprāt, indikācijas mēs jutīsim gada beigās. Labi, kad izdevās arī atlikt, un mēs ierosinājām atlikt šo saistošo noteikumu apvienošanu nevis līdz 1. Oktobrim, kas ir jau rītā, ko pašvaldības faktiski nespētu izdarīt, jo laiks ir ļoti maz līdz nākamā gada 1. Jūnijam, manuprāt, ja nemaldos. Un šobrīd arī šeit ir ļoti daudz šie noteikumi, kas ir jāapvieno, kas ir jāvienādo, jo nu, nedrīkstētu būt, ka iedzīvotājiem, pamatojoties uz teritorijas apvienošanu, kļūst sliktāk šie sadzīves apstākļi un arī palīdzības iespējas saņemšana.
sarunas noslēgumā pavisam īsti vēlamies jautāt. Galvaspilsētas domas deputāti lem par naktsmēra iecelšanu, pilsētnieku dzīves kvalitātes uzlabošanai. Diezgan plaša ažiotāža šī ziņa sacēla sociālajos tīklos. Tiesa, iedziļinoties, redzams, ka tur pa nopietnām lietām runā par to, ka apgaismojums Rīgā trūkstot, drošības izaicinājumi, dažādi konflikti, kas jārisina tieši nakts stundās, kas ir vairāk un intensīvāk. Un šāda pieredze, šādi naktsmēri ir arī Eiropā atsevišķās pilsētās iecelti. Pašvaldības savienības ieskatā naktsmērs tāds liederīgs postenis? Man nav bijusi, diemžēl, tieši par šo jautājumu iespēju aprunāties ar Staķikungu. Bet mēs arī šo informāciju zinu tikai no medijiem. Manuprāt, jāskatās tiešām šo rezultātu. Un, ja Rīga ir šobrīd pieņēmusi lēmumu un redz, ka uzlabos šādā veidā iedzīvotājiem šos sadzīves apstākļus, man liekas, tas būs to vērts. Bet to mēs arī